Re, viss ēters ir te! Bet pēc 5 dienām Latvijā sāksies jaunais mācību gads. Daudzās ģimenēs šajā laikā pārskata, kas jāpērk no jauna. Lai gan Latvijā pat izglītība ir bez maksas, dažādu kancelējas preču un citu skolas mantu iegādē ģimenēs tērē no 100 līdz pat 400 eiro. Īpaši dārgi šie tēriņi ir pirmklasnieku vecākiem, jo viņiem uzreiz ir jāsagādā viss skolē nepieciešamais. Plašāk A.S. Kintas reportāžā. Henrijs ies 5. Klasē. Soma vēl labu labā, tāpēc jāpērk tikai tas, kas jāliek somā iekšā. Vasara pagāja ļoti ātri, bet uz skolu nedaudz gribās. Tomēr draugi, viss pārējais. Līdz 200 eiro iespējams, ka būs vajadzība, jo ir izauguši pa vasaru kājas, sporta tērps un viss pārējais. Un tad viss jāatjauno klades, burtnīcas. Kāds īpašs uzkrājums netaisam. Vienkārši piedomājam pie to, kā augustā būs šie te izdevumi. Mani sauc Polīna. Es iešu 1. Klasē. Polīnas māma gan pērk pilnīgi visu, kas skolē nepieciešams. Sporta somu, visādi tur svārki, kleitiņas, čībiņas visādās kladītēs. Kādu 300 eiro, man liekas, 300-400 eiro. Ielika smagumu? Pārbaudēju. Jā. Un tieši tāpat ir pirmklasnieces Elzas ģimenē, kur jāpērk viss, sākot ar somu. Pagriezies, kā izstās. Bet lapsiņa virsū ļoti skaista. Jā, skaista, pat pārāk smaga. Mēs tagad vēl tikai skatāmies apmēram. Jā, meklējam labākos variantus un pagaidām nav kopsavilkums savilkt. Andreja ģimene rēķina, ka viena bērna palaišana skolā maksā ap 120-130 eiro. Ģimene iepērkas atlaižu laikā. 11. Klasē, ies 5. klasē, bet tāpat arī uz dārziņu ir jāpērk šis tas, ja, un tie arī līdzekļi ir diezgan lieli patiesībā sakrājās. Ņemot vērā šito visu, kas te Latvijā notiek, ja, visas tās cenas, kas kāp uz augšu. A3 papīrs, kartons appusējais. Krāsainais papīrs noteikti. Jā. Nadīna, vai gribās uz skolu? Jā, jo 3 mēneši nav skolā bijuši. Meiteņu māma gan atzīst, ka attālinātās mācības Covid laikā ļāva kancelējas preces arī ietaupīt, bet vienalga tie ir vairāki 100 eiro. Par kancelējas precēm tas varētu būt plus mīnus 150-200 eiro. Tad, protams, vēl papildus ir sports tērpi, pulciņu vajadzības, apģērbs, apavi, tad diezgan sanāk. Aprēķina liecina, ka vidēji skolēna sagatavošanai uz skolu vecāki tērē 200 eiro. Aiki Inci Varžipickis, Latvijas televīzija.